Žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šovakar Erceņģeļa Mihaēla un visu eņģeļu dienā ieklausīsimies evaņģēlija vārdos, ko pierakstīs Matejs 18. Nodaļā, kur no 1. Līdz 10. Pantam mēs tā lasām. Tajā pašā laikā mācekļi gāja pie Jēzus un vaicāja, kas tad ir lielākais debesu valstībā. Jēzus, pieaicinājis kādu bērniņu un nostādījis to viņu vidū, sacīja, es jums saku patiesi, ja jūs nemaināties un netopat kā bērniņi, jūs neieiesiet debesu valstībā. Tad nu ik viens, kas pats to pazemīgs kā šis bērniņš, ir lielākais debesu valstībā. Un kas uzņem vienu šādu bērniņu manā vārdā, tas uzņem mani. Kas apgrēcina vienu no šiem mazākajiem, kas tic uz mani, tam būtu labāk, ja tam uzkārtu dzirnakmeni kaklā un to noslīcinātu jūras dziļumā. Vai pasaulē, kad nāk apgrēcība? Apgrēcībai gan ir jānāk, bet vai tam cilvēkam, caur kuru nāk apgrēcība? Un ja tava roka vai kāja tevi apgrēcina? Nocer to un aizmet projām. Labāk tev tizlam un kroplam ieiet dzīvībā. Nekā, ja tev ir abas rokas un kājas, un tu tiec iemests mūžīgā ugunī. Ja tava acis tevi apgrēcina, izrauj to un aizmet projām. Labāk tev vienacainam ieiet dzīvībā, nekā, ja tev ir abas acis, un tu tiec iemests elles ugunīs. Pielūkojiet. Ka jūs nevienu no šiem mazākajiem nenonicināt. Jo es jums saku, viņu eņģeļi debesīs vienmēr redz mana debesu Tēva vaigu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ja tikko dzirdētais evaņģēlija lasījums izskanētu kādā citā dienā, kādā citā gada laikā, mūsu uzmanība droši vien vairāk saistītos ar to pašu jautājumu, ko vēlējās izprast Jēzus mācekļi, vaicājot viņam, kas tad ir lielākais debesu valstībā. Un Jēzus sniegtās atbildes nobeigums tad šķiet tikai kā tāds papildinājums vai pastiprinājums iepriekš sacītajam, kad viņš aicina mainīties, atgriezties, tapt kā bērnam, lai ieietu debesu valstībā un piederētu pie lielākajiem tajā. Tomēr šovakar, dienā, kad baznīcas tradīcija aicina mūs pievērst uzmanību noslēpumainiem un bieži vien pārprastiem svēto rakstu tēliem, pieminot eņģeli Mihaēlu un visus eņģeļus, mēs varam uzlūkot tikko dzirdēto Jēzus un viņa mācekļu sarunu vēl no kāda skatu punkta. Pielūkojiet, ka jūs nevienu no šiem mazākajiem nenonicināt, jo es jums saku, viņu eņģeļi debesīs vienmēr redz mana debesu Tēva vaigu. Ko šie vārdi nozīmē? Šovakar meklēsim atbildi, durvis uz šo noslēpumu, mēģinot atvērt ar atslēgu, kuru sniedz vēstules ebrejiem autors, retoriski jautājot, vai tad visi eņģeļi nav tikai kalpotāji gari, kas izsūtīti, lai kalpotu to labā, kam jāmanto pestīšana? Svarīgi šeit ir ieraudzīt norādi uz divām pasaulēm, vai drīzāk uz diviem šīs Dieva pasaules aspektiem. Vispirms tā ir pasaule, kuras daļa esam mēs paši, kā tie, kam vēstules vārdiem jāmanto pestīšana. Tā ir mūsu pašu pazīstamā pasaule,
mūsu dzīve, mūsu vide un mēs tajā. Jā, patiesi, tas ir Dieva nodoms un griba, ka mēs esam tie, kam jāmanto pestīšanu. Bet otrs aspekts, kā to bieži un pamatoti saka, pasaule ir gara pasaule. Mēs labprāt par to runājam, mēs labprāt esam garīgi, kopjam garīgumu, garīgi pilnveidojamies un tam līdzīgi. Tomēr, kad sākas runa par specifiskiem garīgās pasaules jēdzieniem, un viens no tiem neapšaubām ir arī eņģeļi, tad ļoti bieži varam saskarties ar visai dīvainiem priekšstatiem, idejām un arī darbībām. Gara pasaule kļūst par tādu kā piedevu un pielikumu visām citām mūsu vajadzībām. Mēs to mēģinām izmantot, lai manipulētu ar apkārtējo īstenību. Tā, lai padarītu savu dzīvi labāku, lai ko tas arī katram nozīmētu. Mēs tiecamies saimniekot garīgajā dimensijā tieši tāpat, kā saimniekojam savā ikdienas pasaulē. Būtība ir tā, ka virspusēji saklausot, izlasot vai redzot kaut ko, kas mums vēsta par garu, par garīgo pasauli, mēs to automātiski iztēlojamies un izjūtam kā kaut ko ļoti līdzīgu sev pierastajai lietu kārtībai. Nelaime ir tā, ka šāds redzējums noslēdz mūsu apziņu, neļaujot tai satvert gara patieso vēstījumu. Savā ziņā tas ir viens no veidiem, kā izpaužas arī cilvēka atkrišana un šķirtība no Dieva. Jo Jāņa evaņģēlijā lasām Kristus vārdus. Dievs ir gars. Kā mēs varam pazīt Dievu? Kā mēs varam būt viņa tuvumā, ja garu pasaule mūsu maldīgajā izjūtā ir tikai šīs materiālās pasaules pagarinājums? Ja mūsu priekšstati ir tie, kam paklausām, domājot par garu, un nevis vēstījums, kas nāk no patiesās gara pasaules, no paša patiesības gara. Un tagad vēlreiz uzklausīsim šo teikumu no vēstules ebrejiem. Vai tad visi eņģeļi nav tikai kalpotāji gari, kas izsūtīti, lai kalpotu to labā, kam jāmanto pestīšanu? Tas, ko šie vārdi tagad aicina mūs sadzirdēt, ir Dievs, kas ir gars, ir izsūtījis un sūta kalpojošos garus mūsu dēļ, mūsu labā, jo mums jāmanto pestīšana pēc viņa nodoma. Nevis mēs stiepjam uz iedomātu gara pasauli savus priekšstatus. Nevis mēs to būvējam un stutējam pēc savām iedomām, tēliem un līdzībām, bet gluži otrādi. No tās pie mums nāk vēstījums, no tās mums nāk palīdzība, ko sūta kaut kas neaptverami lielāks un pārāks par visu, ko varam iztēloties. Pie mums nāk vēstījums un nāk caur vēstnešiem, bet vēstnesis ir vārda eņģelis, jeb grieķiski angelos, pamatnozīme. Lūk, šī ir iepriekš minētā atslēga šodienas evaņģēlija izpratnēja. Sākot ar lasījumu beigu vārdiem, pielūkojiet, ka jūs nevienu no šiem mazākajiem nenoniecināt, jo es jums saku, viņu eņģeļi debesīs vienmēr redz mana debesu tēva vaigu. Vai tas joprojām izklausās pēc situācijas, kur šiem mazākajiem mūsu vidū lūk ir katram sava garīga būtne, savs eņģelis, kā tekstās teikts, kas stāv tēva priekšā. Un ja nu mēs iedomātos kādu no šiem mazākajiem noniecināt, ziņojums acumirklī būtu tēvam uz galda, un mums nepatikšanas garantēts. Vai tomēr šeit ir kas cits? Vai drīzāk nav tā, ka noniecinot šos mazākos, mēs zaudējam būtisko saikni ar patieso garu? Viņus noniecinot, mēs nonicinām viņu eņģeļus, viņu vēstnešus, kuri nes vēsti no Dieva. Tie redz tēva vaigu, tie zina pildīt tēva gribu,
Viņi ir sūtīti kalpot to labā, kam jāmanto pestīšana, mūsu labā. Viņus noraidot, mēs noraidām arī viņu nesto vēstījumu. Un nevis Dievs saņem caur eņģeļiem ziņojumus par mūsu pārkāpumiem pret šiem mazākajiem, par mūsu noraidījumiem un noniecināšanu. Pēc tam, protams, attiecīgi mūs par to sodot, bet gan mēs paši atsakāmies no iespējas dzirdēt vēsti, kas nāk no Tēva, vēsti, kurā ir mūsu glābiņš un pestīšana. Arī vēsti par debesu valstību, ko Jēzus skaidro saviem mācekļiem. Mācekļu jautājums ir tik dabisks. Jau pats valstības jēdziens it kā ietver kādu noteiktu struktūru un hierarhiju, un gluži automātiski gribas jautāt, kurš tad būs kurā līmenī, kurš būs lielākais. Jēzus, kā viņu iepazīstam Bībeles stāstos, ļoti bieži atbild uz jautājumiem pavisam savādāk, nekā to varētu sagaidīt jautātājs. Arī šajā reizē. Mācekļu jautājums bija, kurš ir lielākais debesu valstībā? Sapratīsim to, ka Jēzus atbildē runa nav par debesu valstību kā kādu aizkapa dzīvi vai dzīvi garīgā paralēlajā pasaulē. Nē, runa ir par izmaiņām šajā īstajā, reālajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Par jauna veida dzīvi un kopību, kura attiecības starp cilvēkiem veidojas caur Kristus gara klātbūtni. Kristus savā atbildē runā par Dieva valstību, kuru viņš ir nācis dibināt, un kuras aizsākums ir baznīca. Caur viņa vārdu izveidojusies jauna veida kopība. Viņš saka, patiesi, ja jūs nemaināties un netopat kā bērniņi, jūs neieiesiet debesu valstībā. Viņš nesāk ar atbildu uz tiešo jautājumu. Viņš sāk ar pazemību un pieticību, ieliekot to jēdzienā bērniņi, šie mazākie. Tas ir priekšnosacījums, lai tu vispār varētu sadzirdēt vēsti. Un arī atbildes turpinājums šķiet nerunā par to, ko acīm redzot gribēja dzirdēt mācekļi. Jēzus saka, tad nu ik viens, kas pats top pazemīgs, kā šis bērniņš, ir lielākais debesu valstībā. Ik viens. Proti, ja vārds valstība vai valdīšana it kā prasa kādu struktūru, pakāpes un līmeņus, tad vēsts, ka ik viens ir lielākais, nepārprotami nojauc jebkādu hierarhiju. Dievu priekšā mūsu eņģeļiem vienmēr skatot Tēva vaigu nav un nevar būt neviena augstāka vai zemāka mūsu starpā. Šī vēsts patiesi ir eņģeļu vēsts. Tā ir baznīcas būtība un saturs. Tas izskaidro, kādēļ Jēzus lieto smagus vārdus, brīdinot par šo mazāko, jeb viņa baznīcas apgrēcināšanu, ticības vājināšanu, nonicināšanu. Pazīstot cilvēka dabu, viņš gan saka, ka nav iespējams izvairīties no visa tā. Apgrēcībai ir jānāk. Tomēr tas, caur kuru izskan naida un nicinājuma balss, vispirmām kārtām pats sevi atstāja ārpus Dieva žēlastības. Kas nonicina kādu no mazākajiem, tas atraida vēstnesi, eņģeli, kurš vienmēr redz Tēva vaigu. Eņģels pie tevis var atnākt dažādā veidā. Tas var būt cilvēks, kāds dzirdēts vārds, nejauša doma vai sapnis. Tā var būt kāda norise vai notikums, kas tev atver acis. Arī Bībelē eņģeļi aprakstīti tik ļoti dažādos veidos, ka patiesībā vienīgais iespējamais vienojošais apraksts paliek, tā ir garīga esamība. Norisa dvēselē vai apkārtējā pasaulē, kādreiz dabā. Tā ir personība, gara kustība, kas izpaužas cilvēkos, izjūtās,
attiecībās, un kas spēj mainīt dzīves virzienu, fokusu un gaitu. Kā to pazīt? Kā pazīt vēstnesi, kas tevi uzrunā? Kā neieslīgt mājos un maldos? Jo, kā vēstulē kolosiešiem brīdina apustuls Pāvils, neviens, lai jums nenolaupa uzvaras balvu, tīksminoties ar pazemību un eņģeļu pielūkšanu, aizraujoties ar redzējumiem un tukši uzpūsdamies savā miesas prātā. Proti ir risks, vienmēr ir garīgs risks arī savu pazemību pārvērst par tīksmināšanās avotu un eņģeļu pielūkšanu pārvērst algdievībā. Kā iespējams pasargāties? Atbilde ir Kristu. Kā raksta apustuls Jānis, pārbaudiet garus. Ja gars apliecina Kristu, ja tas ir Kristus gars, tas ir no Dieva. Tā ir vienīgā iespējamā pārbaude. Mihaels, erceņģelis, Bībelē saukts arī par Izraēla vareno, par Dieva tautas aizstāvi, par cīnītāju pret velnu un tā tumsas eņģeļiem. Ko nozīmē pats viņa vārds? Izrādās Mihaela, ebreiskais skaidrojums, vai nav zīmīgi, arī ir tāds kā jautājošs vai pārbaudošs. Kurš ir kā Dievs? Un atbilde jau ir tā pati. Arī šī atbilde ir rodama caur Kristu. Caur viņa garu tu vari zināt, ka galu galā Dieva eņģeļi, Dieva gars un spēks ir pārāks par visām varām, valdīšanām un spēkiem. Jēzus vārdā, viņa garā, tev ir dota liecība par tādu žēlastību, kas pārspēj visu, kas spēj mainīt cilvēka sirdi, kas spēj pārradīt cilvēka dzīvi. Tā nav lēta žēlastība. Tā ir žēlastība, par kuru pats kungs ir samaksājis krusta nāvē, Golgātā, un apliecinājis ar augšām celšanos no nāves varas, sniedzot bezgalvērtīgo cerību uz debesu valstības nākšanu. Cilvēciski sāpīgā atbilde uz jautājumu, kurš ir kā Dievs, vienmēr būs ne jau es. Tomēr tev ir dota pestīšana. Un Dieva eņģelis vienmēr ir līdzās tam, kurš tev saka, tev ir piedots. Redzi, viss var sākties no jauna. Kristus dēļ. Āmen.